Ir sākts jauns projekts, Digitops 100. Tātad iet runā pa ko? Tātad trijās vietnēs, kur cilvēki pieslēdz, lai klausītos mūziku. Tātad un jūs klausaties, un kā jūs pieslēdzaties, ja 30 sekundes jūs klausaties, tad tiek fiksēts, ko jūs klausaties. Un tad tiek apkopoti tie rezultāti un tiek iegūts reitings vairāk klausītākais. Tad tas vairs nav pa telefonu, tur 5 reizes kurš piezina, kurš paslinko un nav. Un, protams, īpaši jaunieši jau šobrīd citādi neklausās mūziku. Neviens tur netērē laiku, ne diskiem, ne televizoru tur slēgt iekšā. Un līdz ar to tiks iegūts digitālā balsojuma rezultāts par labākām dziesmām, tas ir klausītākām dziesmām un izpildītājiem Latvijā un arī pasaulē, bet Latvijā, no pasaules Latvijā. Nu, lūk, un tāds notiks katru nedēļu. Mums Star FM ir sadarbības partneris un TV3, tur raidījums katru nedēļu. Un gada un rezultāti tiks apkopoti reizi gadā gala koncertā Ventspilī. Šogad ir 27. Janvārs. Jā, 27. Janvārs. Jā. Nu, protams, droši vien, ka tur tādā vai citādā veidā piedalīsies ar tie, kas ir no ārzemniekiem populārākie. Nu, vai viņi būs uz skatuves, vai viņi nodos digitālā kaut kādā veidā sveicienu. Jā. Bet katrā gadījumā mēs turpinās faktiski šī muzikālās bankas tradīcija, bet tikai nu, tā nav muzikālā banka, tā ir digitālā banka, ja tā var teikt. Ja. Bet nosaukums Digitop 100. Nu tā, cerams, nu, tas nevar neiznākt, tāpēc, ka tā ir nākotne, tur nav variantu. Tā ir nākotne, un tas ir precīzi, tur nevar neko Nē, var, protams, bet nu, jums jānoklausās 30 sekundes. Un jūs jau tur ne tāpēc jūs klausīsties, ka jūs gribat kaut ko nobalsot. Un tur arī jūs daudz ko ietekmēt nevarat, jo to klausījumu ļoti daudz. Ja ir. Un tur parādās pilnīgi pārsteidzoši rezultāti. Tur vairs tur tie ir ļoti, ļoti. Tur rādīja, kad bija preses konferences. Jāsaka gan, ka prāta vētra bija pārliecinoši topā. Tur taiziņā nav atšķirības, bet ir, kur ir atšķirība. Nu tā. Tad tiem vietniem nebija YouTube, bet nu, tā cilvēki pietikami bieži izmanto. Nu, cik es atceros, nebija YouTube, jā, bet tā, nu, varbūt tā tas nav reprezentatīvi, bet cik es redzu apkārt, jā, ļoti daudz cilvēku klausas mūziku YouTube. Nebija domas iekļaut arī YouTube? Ne, redz, mēs jau paši neapkoposim tos rezultātus, mēs saņemsim ārzemēm tos rezultātus, jā. Un tas, laikam, ir tāds sadarbības partneris, kas strādā trim tām vietnēm, jā. Nu, tāds ir tas ir. Nu, to, ar kā tur organizēt sadarbību ar tiem, kas apkopo, tā nav mūsu, tas nav mūsu variants. Jā. Bet nu, jūsu jautājumu mēs uzstādīsim viņiem. Es nevaru atbildēt. Nu, protams, ka visi jau nebūs, šaubu nav. Bet es jums pateikšu, nav arī obligāti. Tāpēc, kad skatījums, cilvēks jau meklē mūziku. Un caur kādu vietni to dara, tas ir otrs jautājums. Svarīgi, lai viņi būtu pietiekami reprezentīvi.